Re, viss ēters ir te! Ukraiņu upurus pieminam datumā, kurā ietverti arī Ukrainas demokrātijas centieni un mērķtiecīgā vēlme piederēt Eiropas saimē. Šodien arī Eiropas diena, 9. maijs, ko mēs Latvijā jau 18. gadu varam svinēt, būdami Eiropas Savienības dalība valsts. Un ļoti simboliski šī diena pie mums aizsākās ar Latvijas, Eiropas Savienības un Ukrainas karoga pacelšanu Rīgas pilsētas svētā gara tornī. Un vairāk stāsta Odita Krenberga. Karš Ukrainā šogad Eiropas dienu ir izvērtis gluži citādu, nekā tas bija ierasts agrāk, liekot domāt par Krievijas radīto postu, ciešanām un zaudētajām dzīvībām. Latvijas karogs šoreiz pusmastā, pieminot Ukrainas upurus. Skanot Ukrainas himnai un klātesot Ukrainas vēstniekam Rīgas pils tornī līdzās Latvijas un Eiropas Savienības karogiem noplīvo arī Ukrainas. Es aicinātu šodien visus apzināties savu līdzatbildību par to, ka mēs veidojot savu Latviju, vienlaicīgi veidojam arī Eiropu. Mēs gribam dzīvot tādā Eiropā, kas ir brīva, demokrātiska, tiesiska, attīstīta. Un tas ir mūsu pašu rokās. Pašreizie notikumi skaidri parāda, ka brīvību un demokrātiju mēs nevaram uztvert kā pašsaprotamas. Krievu marodieru slepkava un izvarotāja armija tagad nogalina mūsu bērnus, vecus ļaudis un sievietes, lai piespiestu mūs nolemt par labu Krievijai. Bet tas nekad nenotiks, jo Ukraina nav viena. Kopā ar mums ir Latvija, Eiropas Savienība un NATO. Lai arī Krievija savu propagandu pret Ukrainu turpina, prezidents aicina novērtēt realitāti. Mēs redzam arī, ka pēdējā laikā Ukraina gūs panākumus, militārus panākumus, un Krievijai kaut kādā veidā tas ir jāizskaidro, un to propaganda arī dara. 9. maijs ir Krievu propagandas diena Krievijā, bet pie mums šeit – Latvijā un visā pārējā Eiropā un Ukrainā tā ir Eiropas diena. Mēs pieminam upurus, mēs godinām mūsu cilvēkus, kur cīnījās ar hitlerismu, un tagad varam redzēt, ka hitlerisms ir tas pats rašisms. Un mēs turpinām cīnīties par īstu neatkarību, par īstu uzvaru, par patiesu demokrātiju cilvēku gribai būt brīviem un veidot mūsu nākotni. Un mūsu nākotne ir Eiropas Savienība. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.